Esiet laipni aicināti dabas un klimata skolas atklāšanā. Mani sauc Sodals Kelnieks un es būšu nodarbības vadītājs. Esmu aktīvs jaunietis, kurš interesējas par dabu un par klimatu. Un jāatzīst, es tieši aiz nodarbību vadu pirmo reizi un es gribētu teikt, ka esmu mazliet satraucies šodien, bet es esmu patiesībā ļoti satraucies un iespējams jūs to arī ik pa laikam dzirdēsiet, bet pats svaigākais ir tas, ka es esmu pilnīgi tāds pats jaunietis kā tie, kas pašlaik skatās šo nodarbību un es arī mācīšos kopā jums un vienkārši to darīšu šeit klātienē, un jūs to darīsiet pie ekrāniem. Mazliet par Latvijas dabas fondu, dabas un klimata skolas iniciatīvu un tās finansētājiem. Latvijas dabas fonds ir nevalstiska organizācija, kas jau 30 gadus darbojas ar dabas daudzveidības saglabāšanu un pēdējos gados pievēršas klimata jautājumiem. Šis Latvijas dabas fonda projekts ir veidots ar mēģi palīdzēt labāk saprast dabas un klimata jautājumus, sasaistot to visos skolās apgūstamo mācību vielu. Un mēs ļoti ceram, ka šīs nodarbības palīdzēs gan skolēniem, gan skolotājiem, gan visiem pārējiem interesantiem, kas grib apgūt šīs zināšanas, ir īpaši šajā laikā, kad mēs visi mācāmies attālināti, un tas ir bišķi grūtāk nekā ikdienas šos laikos. Pirms mēs sakām lielu paldies arī dabas un klimata skolas finansētājiem, Latvijas vidas aizsardzības fondam un projektam dabas skola jauniešiem, kā saglabāt dabas daudzveidību un mazināt klimata pārmaiņas, kā arī Eiropas komisijas DIE programmai un projektam Game On neļausim klimata pārmaiņām uzvērt. Un mēs tiešām neļausim klimata pārmaiņām uzvērt. un kā tad šīs nodarbības norisināsies, mēs kopā tiksimies 7 reizes, vienreiz mēnesī no novembra līdz maijam. Pirmās 6 reizes būs nodarbības kā šī, pēdējā reizē mēs tiksimies mājā uz Viktorīnas spēli, kas būs, kur mēs aicināsim visus skatītājus un arī interesantus pārbaudīt savu zināšanas par tām tēmām, ko mēs būsim apskatījuši šajā laikā. Visa informācija par dabas un klimata skolu izglītojošiem materiāliem, kas izstrādāti par katru nodarbību, saites uz nodarbībām un visu nodarbības saraksts ir pieejams mājaslapā www.ldf.lv. Slīpsvītra dabas skola. Tātad jūs jau tagad varat uzzināt, kad notiks visas nākamās nodarbības un kādas būs to tēmas. Dabas un klimata skola notiek tieši saistē, bet, ja gadījumā jums kāds pazīstams cilvēks šodien netiek, vai jūs pats nespējat noskatīties šo nodarbību līdz galam, tad viens nedēļas laikā šī diskusija būs pieejama, un arī visas pārējās diskusijas būs pieejamas Latvijas dabas fonda YouTube kanālā, un tad jūs to varēsiet noskatīties to arī vēlāk un ieteikt arī citiem noskatīties šo diskusiju. Bet kāpēc tad šī nodarbība notiek tiešraidē? Tas ir tāpēc, ka mēs gribam iesaistīt jūsu skatītāju, un jums vajadzētu savu ekrānu labajā pusē šobrīd vai mazliet vēlāk ieraudzīt čata logu, kur jūs varēsiet uzdot savus jautājumus un izteikt savus komentārus, un tad mēs vēlāk tos apspriedīsim. Katrā nodarbībā mums būs konkrētas tēmas apskats. Šodienas tēma mums ir klimats un bioloģiskā daudzveidība, un katrā tēmē mums ir savas jomas eksperts, un kurš gan cits par to labāk. Jā, šodienas tēma mums ir klimats un bioloģiskā daudzveidība. Pieminēju jau vai nepieminēju? Nē, man nu, labi. Nu, labāk divas reizes nekā vienu reizi. Un kurš gan cits mums par to labāk pastāstīs, ja ne geogrāfijas doktors, Latvijas universitātes pētnieks un vidas aktivists Jānis Prizga. Sveiks, Jāni. Sveiki. Varbūt iepazīstinās arī mūsu skatītājus. Jā, nu, mani sauc Jānis Prizga, kā jau tu pareizi minēji, ja esmu pētnieks Latvijas universitātē un arī darbojos biedrībā Zaļā brīvība, kas ir vidas aizsardzības organizācija, līdzīgi kā Latvijas dabas fonds. Un klimats arī ir viena no tēmām, ar ko mēs darbojamies, droši vien tāpēc man arī aicināja šodien šeit. Jā, tāpēc, ka, nu, man liekas, aicināja tāpēc, ka esi ļoti zinošs cilvēks un konkrēts tās tēmas ļoti labs eksperts. Tagad skatītāji, es jau jūs aicināšu iesaistīties, es vēlos, lai jūs savos komentāros savā čatā uzrakstāt šādu lietu. Kādas ir jūsu pirmās asociācijas dzirdot vārdus klimata pārmaiņas? Man personīgi klimata pārmaiņas asociējas ar vidējās gaisa temperatūras paaugstināšanos, ledāju kušanu, sugas izmirst un migrē uz citām vietām. Un tad, kas mums vēl tur tāds ir? Nu jā, tas, ka mums ir jāpielāgojas tam jauniem dzīvesveidam. Un pagaidām mums vēl nāk no skatītājiem šie komentāri. Varbūt pastāsti īsumā, kas tev varbūt asociēs ar klimata pārmaiņām. Kas man pašam ir klimata pārmaiņas? Nu, tās ir tāda veida izmaiņas, kā tu minēji. Paliek, mainās temperatūra, ziemas siltākas, tumšākas arī ziemas paliek, vai ne? Jo nav sniega, sniegs atstaro tomēr gaismu, un tad mums arī nav tik liela tums, kā pēdējos gados ir bijušas. Bet, protams, tās klimata pārmaiņa ietekmes tādā globālā un plašākā mērogā ir ļoti dažādas un daudzveidīgas. Un patiesībā jau
zinātnieki vēl joprojām mēģina saprast dažādas, kā vispār darbojas mūsu planētas klimats un, un kas viņu ietekmē un kādā veidā mēs uz to varam reaģēt. Tā, kā, tā ir ļoti tāda sarežģīta sistēma, kas tiek pētīta, un tur vēl daudziem pētniekiem būs vieta, ko strādāt. Es esmu pārliecināts, ka mums jau pašlaik skatās daži nākotnes pētnieki. Un, droši vien, jā. Un mums pagaidām es redzu vienu komentāru, kas arī tieši raksta, ka nav ziemas. Es pat personīgi teiktu, ka man liekas, ka gadalaiks sāk saplūst tādā vienā veselā gadalaikā, jo kādreiz, kad es biju mazāks, tad tos gadalaiks vēl atšķiet, tagad vienkārši šķiet, ka viss ir tāds viens liels. Un tīpaši tāpēc, ka nav ziemas un nav augsts. Bet tātad, nu, tu jau teici, ka tās asociācijas ir dažādas, un tagad es tevi aicināšu sākt savu prezentāciju, kur mēs iespējams tad dzirdēsim dažas no šīm asociācijām, bet mēs noteikti uzzināsim daudz jaunu par klimatu un bioloģisko daudzvietību. Un, un pirms es dodu vārdu tev, es atgādinu, ja jums ir kaut kāds jautājums par prezentāciju vai par to, ko Jānis saka, droši rakstām komentārus un jautājumus, un tad mēs noteikti beigās apskatīsimies. Jāni. Jā, labi, es esmu sagatavojis tādu nelielu salīdzinoši īsu prezentāciju, lai nu, aptvertu šo sarežģīto jautājumu pāris desmit slaidos, bet jā, kā es jau minēju, tad klimats ir sarežģīta sistēma un mums joprojām ir nu, daudz jautājumu un daudz varbūt nezināmo par to, kā klimata pārmaiņas attīstās un darbojas, taču jāsaka arī, kad par klimata pārmaiņām zinātnē un pasaulē jau runā ne tikai pēdējos 5-10 gadus, ja, bet daži zinātnieki, kas jau nu, parādīja to, ka klimats mainās un ka cilvēks ir galvenais šis faktors, kas to ir ietekmējis, jau varētu būt jau drīz būs 100 gadi, kopš mēs par to runājam. Tā kā, tas nav nekas tāds, kas ir pēkšņi pēdējā brīdī noticis. Ja. Tā kā, klimata sistēma ir sarežģīta, un ir daudz dažādu apstākļu, kas to ietekmē. Un runājot par klimatu pārmaiņām un par klimatu kā tādu, mums jāsaprot, ka šeit ir runa par ļoti ilgu laika nogriezienu. Ja? Tas nav tikai viena silta ziema vai viena augsta ziema, nenozīmē to, ka klimats mainās vai ka klimats nemainās. Klimata tādas izmaiņas parasti tiek mērītas 30 gadu laika nogriežņos. Un tad mēs varam pateikt, ja mums ir vairākas ziemas vai vairākas vasaras, kas ir siltākas par to 30 gadu vidējo temperatūru, piemēram, tad mēs varam redzēt, kad klimats paliek siltāks vai paliek augstāks vai mainās nokrišķi. Un klimata sistēmā ir bez temperatūras ir vēl daudz citi faktori, kas patiesībā ļoti būtiski arī ietekmē bioloģisko daudzveidību. Tas ir gan atmosfēras spiediens, kādā veidā mainās, nokrišķi, kādā veidā mainās, nokrišņu veids un daudzums kādā veidā mainās. Tā kā šie dažādi aspekti ir ļoti cieši arī savstarpēji saistīti, jo, piemēram, palielinoties vidu temperatūrai, paliekot siltākam laikam, palielinās arī izgarošana, un līdz ar to aktīvāks kļūst arī nokrišņu apstākļi. Ja. Tā kā, ja mums viens faktors mainās, viņš pavalk līdzi arī tajās izmaiņās arī pārējos faktorus, un tāpēc klimata pārmaiņas ir tādas nu, salīdzinoši nu, sarežģīts fenomens. Jā. Tās izmaiņas ļoti bieži notiek ar nobīdi laikā, ar nobīdi telpā, varbūt tāpēc arī par klimata pārmaiņām mums ir tā grūti runāt un grūti mums paiet ļoti daudz gadu ir pagājuši, un tās gan politiskās rīcības, gan citas diezgan atpaliek no tā, ko mēs gribētu. Un tas ir lielā mērā saistīts ar to, ka mēs mainām klimatu, bet klimats nemainās uzreiz tik strauji, kā varbūt nezinu, gaisa piesārņojums. Ja mums aizbrauc garām smagā mašīna ar melniem dūmiem, un mēs uzreiz to jūtam savās plaušās. Klimata pārmaiņa tās ietekmes uzreiz tādā veidā tik strauji mēs neizjūtam. Bieži vien tās ietekmes ir arī pēc tam nobīdītas laikā, un viņas ir inerci mums parādās, un tad mums viņas arī pēc tam ir grūti apstādināt, jo tā cēloņa sakarība jau ir atrauta un nobīdīsies ļoti plašā nogriezinī. Klimata sistēma
runā par ūdens cirkulāciju, par oglekļa cirkulāciju, par dažādām šīm klimata gāzēm, kas principā nodrošina to mūsu laikapstākļu kopumu, mūsu klimatu uz planētas. Un to varētu teikt, ka tā ir tāda tā kā sega, kas aptver zemi, kas saules siltumam neļauj atstaroties atpakaļ un absorbē viņu. Bet ogleklis pēc tam cirkulē pa mūsu planētas dažādām sfērām, un piemēram biomasa, koki, augi šo oglekli uztver, absorbē fotosintēzes rezultātā. Ja. Okeāns līdzīgi darbojas, arī ļoti daudz siltuma okeāns var uzņemt sevī vai atdot, līdzīgi tāpat arī atmosfēra. Klimata pārmaiņu efektu veido ne tikai šīs klimata gāzes, bet arī piemēram putekļi vai tvaiks, kas arī nonāk atmosfērā. Tāpat klimata pārmaiņas var veicināt arī tādi faktori, kas ir ārpus cilvēku tādas ikdienišķās ieteikumas. Piemēram, vulkāna izvirdumā var rasties ļoti liels siltumnīcas efekta gāzu emisijas. Vai klimatu var mainīt arī, piemēram, meteorīts nokrītot uz Zemes, radot milzīgu putekļu mākoni, kas aizsedz saules siltumu nonākšanu uz Zemes, un tad var veidoties klimata pārmaiņas, kas vēsturiski jau mums tādi piemēri arī uz Zemes ir, ko ģeologi ir pētījuši un skatījušies un vēsturnieki. Tā kā šo saules, arī saules aktivitāte mainās visu laiku, saule nav vienlīdz aktīva, visu laiku, tā kā arī saules aktivitāte ir faktors, kas ietekmē to klimatu, kāds pie mums uz Zemes viņš ir. Un jā, mēs paši arī kā ar savām darbībām, nezinu, ar, piemēram, ar kodolsprādzieniem vai ar citām lietām varam ietekmēt klimatu. Un tas, par ko mēs pēdējos gada desmitos runājam par šiem cilvēku radītajām klimata pārmaiņām. Tas ir lielā mērā saistīts ar to, kādā veidā ir mainījusies zemes lietošana. Mēs ļoti daudz aktīvāk esam apgūvuši dažādas zemes teritorijas. Un oglekls, kas ir vēsturiski bijis uzkrāts kokos, piemēram, vai augsnē, ir emitēts atmosfērā. Tas ir viens no veidiem, kādā veidā mēs veicinām klimata pārmaiņas. Otrs ir, kad ogleklis, kas ir gadu tūkstošos, gadu miljonos uzkrājies fosīlajās, piemēram, naftā, oglēs vai arī kūdrā vai gāzē, dabas gāzē, mēs viņu izrokam no zemes dzīlēm, sadedzinam, un tādā veidā viņš nonāk atmosfērā. Mēs pārvietojam šo ķīmisko elementu, ja, kas mums ir ļoti būtisks, bez kura mēs nevarētu dzīvot, ja mēs paši sastāvam no oglekļa arī savā veidā. Mēs pārvietojam viņu no zemes dzīlēm, kur viņš ir daudzu gadu garumā uzkrājies uz atmosfēru. Un tas daudzums, kādā viņš ir nonācis pašlaik atmosfērā, ir vēsturiski ļoti liels, vismaz tādā īstermiņā skatoties, ja, ģeoloģiski īstermiņā. 10,000 gadu griezumā. Un tāpēc tās klimata pārmaiņas mēs arī varam novērot. Mums ir arī vēsturisko mērījumu par to, kādā veidā mēs skatāmies, kā šis oglekļa daudzums atmosfērā mainās. Un viņš katru gadu kāpj. Un mēs esam pārsnieguši 400 miljonās daļiņas uz... tas nozīmē to, ka šis oglekļa daudzums atmosfērā palielinās. Un tas ir tiešām veidā saistīts ar klimata pārmaiņām. Jā. Es teikšu jautājumu, kas ir tas? Tas ir tas... Tie ir no vulkāniskie ieži, kas ir veidojušies sadarbu vulkāniskajā izvirdumā. Jā. Vulkāni ir viena no tiem, kas vienā vulkāna izvirdumā var būt tik lieli šīs emisijas atmosfērā, kad tas var atsvērt mierīgi kādas
Latvijas ekonomikas gada laikā radītās klimata ietekmes. Bet ja mēs skatāmies dažādas šīs tendences, saules dinamikas izmaiņas vai vulkāniskos izvirdumus vai vēl citus faktorus, mēs varam redzēt, ka patiesībā nav tā, ka pēdējos gados kāds no viņiem būtu būtiski veicinājis klimata pārmaiņas. Ja. Visciešākā saistība šajā dinamikā ir tieši ar cilvēku radītajām emisijām. Ja. Tas, cik daudz mēs pēdējos 100 gados, bišķiņ ilgākā laikā, gan arī 150 gados, kopš industrializācijas laikiem, kad radīja iekšdedzes dzinēju un citas lietas, kā pasaule apguvā šīs enerģijas izmantošanu visdažādākajos veidos, kas, protams, ir ļoti būtiski palīdzējis celt cilvēku labklājību. Mums ir gan izglītība, gan demokrātijas process, gan arī tā materiālā labklājība, dažādas lietas, kas mums ir, ko mēs ikdienā varam izmantot, ir tāda, kas, ko būtu grūti iedomāties pirms 150 gadiem. Tas ir lielā mērā pateicoties tam, ka mums bija pieejami šie ļoti plašie enerģijas apjoms, kas mums pirms tam nebija. Tad bija zirgs, un ar to varēja izdarīt tik, cik varēja izdarīt vai ar savām rokām. Bet ogles, pēc tam arī nafta un gāze, ļāva mums izdarīt daudz vairāk darba un radīt daudz vairāk dažādas preces, pakalpojumus arī zinātnē attīstīties. Bet, nu, blakus parādība tam visam ir šīs ietekmes uz klimatu. Un ir cauri visām tām gāzēm, kas ietekmē klimatu, bet tie procesi ir saistīti ar enerģētiku, ar to, kādā veidā mēs nu, iegūstam enerģiju, siltumu enerģiju, enerģiju, kas nepieciešama transportā vai enerģiju, kas ir nepieciešama elektroenerģijas ražošanā. Kādā veidā mēs izmantojam zemi, lauksainieciskos procesus, dzīvnieku audzēšana, arī ir šie fizioloģiskie procesi dzīvniekos, kas rada metāna emisijas. Kādā veidā mēs apsaimniekojam atkritumus, dažādi rūpnieciskie procesi. Principā visa mūsu tautsaimniecības kaut kādā veidā rāda šīs ietekmes uz klimatu. Un kā var redzēt, tās līknes iet visu laiku uz augšu un tās emisijas mums palielinās. Protams, ik pa brīdim ir tāda piebremzēšanās, kas ir saistīta, piemēram, ar dažādām ekonomiskajām krīzēm. Es domāju, jo Covid ietekmē, kad mums ekonomiskajā aktivitāte gan martā, gan es domāju, arī tagad būs daudz globāli piebremzēta. Arī tad mēs redzēsim tādu nelielu slīdējienu uz leju, kad mūsu emisijas būs samazinājušās, bet nu, vēsturiski arī redzot, mēs vienmēr pēc tam uzreiz ļoti aktīvi mēģinām tikt atpakaļ uz tās augšupejošās tendences. Savukārt politiski ir apņemšanās līdz 2050. Gadam nodrošināt šo emisiju samazinājumu. Eiropas Savienība ir paziņojusi, ka līdz 50. Gadam mums jākļūst nu, tā kā klimata neitrāliem, respektīvi emisijas jānodzen līdz nulēm. Līdzīgs paziņojums arī ir no Ķīnas, kas ir pasaules lielākais šo siltumnīcas gāzes emisiju radītājs. Viņi līdz 60. Gadam ir apņēmušies kļūt klimata neitrāli. ASV jaunievēlētais prezidents arī sola atgriezties pie klimata politikas. Tā kā ir daudz solījumu un dažādu ideju, kas būtu jādara, lai mēs šīs klimata pārmaiņas apturētu. Tā kā tad es ceru, ka tāds process arī notiks, un mēs to varēsim arī tādos skaitļos un statistikā redzēt, kādā veidā tas mainās. Man liekas, ka tagad, jo man kā es nesen biju akadēmijā, es taisīju prezentāciju par to, Eiropa jau tagad ir tā kā priekšā tam savam mēķinam aptuveni, jo viņam bija līdz 20. Gadam bija nu, viņi tā kā ik pēc 10 gadiem nospērši. Jā, pārskatu mērķi, jā. Jā, viņi ir tā kā visu laiku priekšā tam savu mērķi. Man likās interesanti vienīgi, ka viņiem tajos gan Ķīnai, gan Eiropai pēdējā 10 gadē viņi grib, nu tajā pēdējā plāna 10 gadē viņi grib tā kā, kā lai pasaka, nu piemēram, ja 10 gados mēs 10% samazinām, tad abām šīm teritorijām bija doma pēdējā 10 gadē, nu tā kā dubultot to savu samazinājumu apjomu un tam līdzīgi, kas man šķiet mazliet interesanti. Nu, tas arī ir riskanti, protams, atlikt visu uz nākotni. Tas skolnieki droši vien ļoti labi to zina, ne? to šo stratēģiju. un, tur ir savs risks, nu, protams, var arī paveikties. Bet tā galvenā doma šeit, es domāju, ir
Nu, Eiropa ir tāda tehno-optimiste, un es domāju, Ķīna arī līdzīgi. Ar domu, kad mēs radīsim tās tehnoloģijas nākotnē, kas mums palīdzēs daudz veiksmīgāk to izdarīt. Tagad mums to ir grūtāk izdarīt, tāpēc, ka mēs esam joprojām ieslēgti kaut kādās esošajās ekonomiskajās struktūrās. Tur Polijā, Vācijā ogles ir pamata enerģijas avots, un kaut kas ir jādara. Mēs nevaram uzreiz nākamajā dienā pateikt tiem ogļešiem, nē, taisam visu ciet. Jūs tagad darīsiet kaut ko citu, vai izdomāt arī, ko viņi tad darīs. Kā viņi pārslēgsies uz tiem atjaunojumiem, resursiem vai citām lietām. Tāpēc tās pārējais stratēģijas ir tādas, ka mums ir nu, jā, lēnām varbūt tie politiskie procesi arī notiek arī tie lēmumi. Taču no otras puses, ja mēs skatāmies uz tām klimata pārmaiņām, mums ir tomēr jāsumē tas emisija apjoms, kas mums rodas. Ja mēs līdz 50. Gadam neko nedarīsim, nu, tādu teorētisks variants. Ne? Mēs līdz 50. Gadam neko nedarām, mēs emitējam tāpat, kā mēs tagad emitējuši, un tad pēkšņi norāvjam līdz nulē, tas neko daudz nebūs palīdzējis, tāpēc, kad mēs būsim pārtērējuši to emisiju budžetu, kas mums ir pieejams. Tas, ko apvienoto nāciju organizācija, šī klimata pārmaiņa zinātnieku padoma ir teikusi par to, ka mums 50. Gadā mēs nedrīkstam pārsniegt 1,5 grādus, tad temperatūra nedrīkst būt nobīdījusies vairāk pa 1,5 grādiem no tās iepriekšējo normas, ja, kas bija pirms industriālajā laikmetā. Mums jau tagad tuvojamies 1 grādam no nobīdē. Ja. Un, kā es teicu, tad klimatam ir ļoti liela inerce, kādā veidā viņš mainās. Klimata pārmaiņas pašas par sevi arī veicina dažādus procesus, kas veicina klimata pārmaiņas. Viens ir piemēram, Sibīrijā atkūstot mūžīgajam sasalumam, pavarās lieli kūdras purvi, kur ir uzkrājusies gāze, dabas gāze, pūstot pūšanas procesā. Kūdri šie purvi paši par sevi rāda emisijas. Atkūstot šiem purviem, tās emisijas, kas no tā var nākt ārā, ir dažādi pētījumi un modelēšana, kas skatās, kas tu varētu notikt, ja? Ir tā, tikpat liels, tā kā globāla ekonomika rada šīs emisijas. Tā kā klimata pārmaiņas pašas par sevi var pēc tam vēl veicināt tālākas klimata pārmaiņas. Šie, nu, tur var veidoties tādas savstarpējās cēloņu sakarību ķēdes, ja, kuras pēc tam ir grūti apturēt. Un mēs pie tam vēl visus tos procesus ļoti labi nepārzinām. Kādā veidā okeāns, cik daudz iesaistās ledumu kūstot, kas notiek. Tā kā viss dažādākie šie jautājumi vēl ir diezgan neskaidri. Savukārt runājot par to, kas notiek klimata pārmaiņu rezultātā, kādas ir tās sekas no klimata pārmaiņām, nu ir vairākas lietas, par ko ir diezgan liela skaidrība, kam tur jānotiek un kas mainās. Viens ir paaugstinoties vidējai gaisa temperatūrai kūst ledus. To mēs droši vien eksperimentā varam pārbaudīt. Mēs izņemam ledu no saldējuma no ledus, kā pie viņš izkūst. Tas pats notiek arī dabā. Ledus kūst polos, ziemeļpolā, dienvidpolā, kur viņš ir vēsturiski uzkrājies. Arī dažādos kalnu apvidos. Ja. Himalai lielie ledāji, ja, kūst. Un tas rada dažādas ietekmes gan uz dabu, gan uz cilvēku. Un viena no tām ietekmēm ir ūdens līmeņa celšanās, tāpēc, kad šiem ledājiem izkūstot, viņi nonāk ūdenī, pasaules okeānos, palielinoties temperatūrai, arī ūdens temperatūrai, ūdens izplešas, molekulas attālinās viena no otra. Ir divi veidi procesi, kas palielina to ūdens līmeni. Ūdens līmeņa celšanās ir dažādi, protams, tie scenāriji, kas varētu notikt, kas varētu nenotikt ceļās par pāris milimetriem gadā līdz šim, bet nu, tie ir scenāriji, kas saka, ka ūdens līmenis būs cēlies par 30, 60 vai pat par metru līdz 50. Gadam. Skatoties tālāk līdz 100. Gadam, vēl tie scenāriji, protams, paliek vēl plašāk, bet arī sliktākajā scenārijā tur vairāk par metru var certies ūdens līmenis. Tas liekas varbūt nav nekas daudz, kas tas ir metrs, bet ja Rīgā, piemēram, ja ir jūras vējš, tad par 80 cm citreiz Daugavā ceļās ūdens līmenis. Un tad aplūst daļa no Baldarājas centrā, pāris vietas tur aplūst, un vēl pāris vietas. Pagreba aplūst, tāpēc, ka gruntsūdeņi arī attiecīgi ceļās un tam līdzīgi. Bet lielākā daļa pasaules iedzīvotāji globāli skatoties vispār visi dzīvo pie jūras. Tur
Ņujorka, visas citas lielās pilsētas, tas ir vēsturiski veidojies ostu vietā šīs lielās aglomerācijas un pilsētas. Un tur tā cilvēku koncentrācija ir ļoti liela. Ir arī ļoti daudz ļoti zemes teritorijas, mazo salu valstis, Indijas okeānā, piemēram, kas jau pašlaik tiek noskalotas un gan vēju, gan šī ūdens līmeņa izmaiņa rezultātā. Bangladeša, kas ir valsts tādā upes deltā, purvā tādā izvietota, kur dzīvo vairāk cilvēku nekā Krievijā, viņiem pēc dažādiem scenārijiem varētu visiem būt jāpārceļās uz citām vietām, pēc 50 gadiem, piemēram, atkarībā no tā, kā attīstās. Protams, viņi var ieguldīt tehnoloģijās. Nīderlanda ir valsts, kas dzīvo zem ūdens līmeņa, un tas ir iespējams. Bet tas prasa ļoti lielas investīcijas, lai to nodrošinātu. Neraksturīgi laikapstākļi. Tur ir ļoti daudz diskusijas par to, vai kāda liela vētra Meksikas līcī, vai kur ir klimata pārmaiņa rezultāts, vai tā ir kārtējā vētra, kas tāpatās būtu notikusi, un tur nav lielas skaidrības. Ir arī zinātnieki strīdās un cīnās par to. Bet dažādi šie klimata modeļi un scenāriji paredz to, ka palielinoties temperatūrai, palielinoties šim ūdens cirkulācijai, palielinās nokrišķi un vēja ātrumi un tādas lietas, kas var ietekmēt neraksturīgas laikapstākļus. Ne tikai nokrišķis, arī sausuma periodus, vai arī brīžus, kad, piemēram, vienā dienā vai četrās dienās nolīst mēneša vai ceturkšņa norma, un pēc tam ir sausuma periods, kur mēs neesam pielāgoti ne infrastruktūras ziņā, ne lauksainiecība nav gatava varbūt dzīvot tādos apstākļos. Migrācija, es jau pieminēju, tas ir saistīta arī ar to, kad gan ar šo aplūšanas risku, gan ar ietekmēm uz lauksainiecību, un ja cilvēkiem ir jāpārceļās meklēt labāku dzīves vidi, kurā vietā viņi varētu izdzīvot. Un pašlaik jau Apvienoto Nāciju organizācijas līmenī runā par to, ka ir nepieciešams izveidot jaunu terminu un jaunu kategoriju klimata bēgļi, lai varētu viņiem attiecīgi šādiem cilvēkiem palīdzēt. Attiecībā uz Latviju, arī Latvijā zinātnieki ir skatījušies un mēģinājuši saprast, kādā veidā klimats Latvijā varētu mainīties, izmantojot šos pašus starptautiskos scenārijus un arī Latvijā vēsturiskos datu novērojumus par to, kādā veidā klimats pie mums mainās. Latvijas vidus ģeoloģijas metoloģijas centrs ir analizējis un mēģinājis saprast, kas Latvijā varētu notikt. Viens ir diezgan skaidrs, kad, kā jau tu arī sākumā minēji, kad izlīdzinās šie gadalaiki, mums bija 4 izteikti gadalaiki, mēs vairāk ejam uz tiem 2 gadalaikiem, ziemu un vasaru. Ziema arī ir tāda, kur nav, kur tas sniegas sega ir ļoti plāna, ja viņa vispār ir. Un viņa ir varbūt reti un nav tāda, kad uzsniegs sniegs janvārī un marta beigās viņš nokūst, bet ik pa brīdīm viņš uzsnieg un nokūst. Vēja ātrumus Latvijā palielināties īpaši neprognozē, taču nokrišņu daudzums gan paredzēts, kad pieaugs. Līdz ar to palielinās arī apmākušos dienas skaits, mazāk saulītes un tādas lietas. Arī jūras līmenis, protams, mainās arī Baltijas jūrā. Tur ir arī dažādi modelējumi skatījušies, kurā vietā, tad kādā veidā tad šis ūdens līmenis varētu celties. Un tas ietekmē ne tikai riskus par to, kad aplūst pilsētas, tur Jūrmala, Rīga vai Liepāja, bet arī krasta erozija. Mums jau zinām, varbūt ir kurzemniekiem ir pieredzējuši vai redzējuši, kādā veidā krasta joslā tiek noskalotas šī krasta zona, un tas visdrīzāk varētu aktivizēties un palielināties, un jūra varētu atņemt arvien vairāk teritorijas. Iesim uz priekšu, lai mums arī paliek kaut kāds laiks sarunai par bioloģisko daudzveidību, kas ir tā otrā šodienas jautājuma daļa un arī tai diskusijai. Pasaules dabas fonds nesen publicēja tādu ziņojumu, kur viņi
apskatīja, kādā veidā tad bioloģiskā daudzveidība mainās un, un kas tad ir tie galvenie faktori, kas ietekmē šīs klimata, šīs bioloģiskās daudzveidības izmaiņas. Un klimata pārmaiņas viņi bija nolikuši tādā nu, lielākoties gan visos kontinentos tādā pēdējā vietā. Ja lielākā daļa ietekmi pašlaik ir saistīta ar zemes lietojumu maiņu, ar to, kad mēs cilvēki okupē arvien jaunas un jaunas dabas teritorijas, it sevišķi nu, piemēram, Latīņa Amerikā, Dienvidu Amerikā, Āfrikā, Āzijas teritorijās, kur vēl ir šies neskartās dabas teritorijas, kur cilvēki iet iekšā un dedzina mežus, stādu ar palmeļu plantācijas un, un tam līdzīgi. Un bioloģiskā daudzveidība samazinās visos, visos reģionos, visos kontinentos. Ja mēs skatāmies atpakaļ uz to nu, tādu ilgākā laika nogriezni, ja, tad mēs redzam, ka bioloģiskās daudzveidības samazināšanās ir, ir ļoti izteikta. Šajā pašā ziņojumā viņi bija skatījušies arī, kas notiks nākotnē, kādā veidā tās cilvēku ietekmes nākotnē varētu mainīties tieši attiecībā uz, uz bioloģisko daudzveidību. Un ir paredzams, ka klimata pārmaiņas no pēdējās vietas pāries uz pirmo vietu. Līdz 50. Gadam tas pat varētu notikt. Tā kā klimatam mainoties, tā klimata ietekme uz, uz bioloģisko daudzveidību, uz dabu kā tādu, arvien vairāk un vairāk palielināsies. Un, jā, ir klimata pārmaiņa rezultātā mainās ne tikai temperatūra, mainās arī, arī nokrišņu daudzums, un tie, manuprāt, ir tādi divi no galvenajiem faktoriem, kas, nu, kas ietekmē bioloģiskās daudzveidības spēju pielāgoties, izdzīvot kaut kādās noteiktās teritorijās. Sugas, protams, ir dažādas, un viņām ir dažādas spējas reaģēt uz, uz klimata pārmaiņām. Nu, mēs varam salīdzināt baktērijas ar kaut kādām puķēm vai putniem. Ja? Viņam katram ir savādāk iespēja kaut kādā veidā nu, adaptēties, pielāgoties tām mainīgajam klimatam. Un, un vieniem ir lielākas cerības izdzīvot, un, un citiem ir mazākas. Un, protams, ka klimats nav vienīgais, kas ietekmē. Ja? Tās pašas kukaiņu populācijas ietekmē lauksainiecības attīstība, lauksainiecības ķimikālu izmantošana un citas lietas. Tā kā tas vēl vairāk palielina to stresu sugai, jo tie faktori, kas ir negatīvie faktori, tev var izzust gan tā dzīvot, un tāpēc, ka mēs izmantojam, sākuši esam izmantot intensīvāk kaut kādas zemes teritorijas, tev var rasties ķīmiskais piesārņojums, un tad vēl mainās klimats. Tas viss tikai padara to izdzīvošanas iespējas grūtākas un sarežģītākas. Ja. Dažādas sugas, dažādas ekosistēmas ir atšķirīgi ietekmētas no klimata. Šajā gadījumā mēs varam redzēt, ka klimats pašlaik visas no šīm gan mežu, gan sauszemes, gan jūras teritorijās un tam līdzīgi, negatīvi ietekmē visas šīs ekosistēmas, ja, un tas apdraudējums pieaug, ja. Pašlaik tas apdraudējums nav īpaši izteikts un liels, ja, taču viņam, kā es minēju, ir tendence palielināties, un tas varētu būt kaut kas tāds, kas nu, ar laiku tikai pieaug un pieaug un pieaug. Daži varbūt piemēri, polārlāči ir kaut kas tāds, kas bieži tiek izmantoti klimata komunikācijā, tāpēc, ka viņi ir lieli redzami un varbūt izskatās jauki, kaut gan, nu, lācis ir lācis. Tāpat kā panda. Tāpat kā panda, vēl vairāk. Panda vēl jaukāks, droši vien, nekā polārlācis. Un, mainoties šiem laikapstākļiem polos, un poli savukārt ir tie, kas ir vieni no pirmajiem, kas nu, visaktīvāk varbūt izjūt šīs klimata pārmaiņas, kur šie ledāji kūst visstraujāk, samazinoties šiem aktīvajiem ledājiem, kur
kur tas lācis var normāli dzīvot, kur viņš ir pieredzis medīt un tam līdzīgi. Mēs varam redzēt to migrāciju, ja kādā veidā viņi pārvietojas un viņi var atrast jaunas teritorijas un jaunas teritorijas, kur viņi tālāk var izdzīvot, bet kaut kādā brīdī nu, viņiem var pienākt nu, arī tas brīdis, kad vai nu viņi ir saspiesti pārāk daudz vienā vietā, vai ne, kur viņiem ir pārāk liela konkurence savā starpā, vai arī tās teritorijas vispār var, nu, var izvest piemērotas vietas, kur viņiem dzīvot un vairoties. Vēl viens spilgts piemērs ir koraļi, par kuriem arī ļoti daudz runā, un koraļi var dzīvot un attīstīties noteikti specifiskos tādos temperatūras režīmā. No 25 līdz 30 grādiem ūdens temperatūrai jābūt, ja viņi iet pāri, tad koraļi mirst un paliek šis baltais, var tā teikt, nu, kaļķis skelets no šiem koraļu rifiem. Šie koraļi ir patvērums vai ekosistēma kā tāda priekš ļoti daudzām sugām. Līdz ar to šeit arī parādās tās sasaistes starp vienu sugu un pārējām, jo nu, mēs ir tad varības ķēdē, daba ir sasaistīta, ja viens otru mēs ēdam, pārtiekam viens no otra un uzturam tādu vienotu sistēmu, kas ir stabila un līdzsvarā. Ja. Ja pēdējos 10 000 gados mums tas klimats ir bijis salīdzinoši nemainīgs un vienveidīgs, tam lielā mērā arī šīs sugas ir pielāgojušās. Ja. Un tagad tās klimata pārmaiņas ir salīdzinoši straujas, ja, salīdzinot tās pēdējos 10 000 gadus. Tad arī kaut kādā veidā tikt līdzi šīm izmaiņām ir grūti. Koraļi ir svarīgi tajā klimata pārmaiņu diskusijā arī tāpēc, ka līdzīgi kā mežs šeit Latvijā, arī koraļi augšanas procesā piesaista oglekli. Un viņi sevī uzsūc un absorbē daļu no tām emisijām, kas ir ko mēs esam radījuši. Ja. Samazinoties no tiem koraļiem izmirstot, jā, koraļu rifiem, samazināsies tā viņu piesaiste, oglekļa piesaiste. Tas ir tas pats, kas izcirst mežus, un pēc tam mums samazinās tā piesaiste, kas veidojas šīs fotosintēzes rezultātā. Okeāns vispār kopumā ir tāda sarežģīta sistēma, un arī pat tur ir daudz diskusijas par to, kas notiek ar pasaules okeāniem, palielinoties temperatūrai, dziļajos, augšējos slāņos, kādā veidā viņa mainās. Protams, kūstot arī poliem, augstais ūdens ieplūst okeānos un dzesē viņu procesu. Okeāna skābuma līmenis arī mainās, reaģējot uz CO2 koncentrāciju atmosfērā. Jā, un viens no tādiem scenārijiem paredz to, kad okeāna skābuma līmenim mainoties līdz kaut kādai noteiktam slieksnim, pieaugot temperatūrai, apstāsies šis okeāna spēja sevi absorbēt šīs radītās atmosfēras emisijas. Ja. Un tad tās klimata pārmaiņas var aktivizēties vēl vairāk, tāpēc, kad okeāns izstāsies no šīs spēles, un viņš teiks, nē, es jums vairs nevaru palīdzēt mazināt klimata pārmaiņas. Ja. Es esmu izdarījis visu, ko es varu. Tālāk tiek iet galā paši. Tā kā šeit ir arī tāds faktors. Skatoties tepat uz Latviju, zaķis ir varbūt viens no tādiem piemēriem. Ja. Viņš ir sapratis, ka viņam labāk ir izdzīvot ziemā, ja viņš uzaudzē baltu kažoku. Vasarā viņš ir pelēks, lai viņš var izvairīties no plēsējiem. Ziemā viņš ir balts, bet tagad tas viņam var nepalīdzēt vairs, tāpēc, kad ziemas vairs nav baltas. Varbūt ir tikai kādas 10-20 dienas, kad ir tās baltās ziemas, bet pārējā ziemas daļā šis zaķis skraida apkārt balts, un tad vilks lapsa viņu daudz labāk var patiesībā pamanīt nekā līdz šim, ja viņš arī nebūtu mainījis to kažoku. Un
tas klimats mainās ātrāk nekā zaķis var spēt pielāgoties un nomainīt to savu kažoku atpakaļ uz pelēko. Protams, pēc kāda laika viņi var pielāgoties. Jautājums ir, vai tā populācija izdzīvos un spēs tik ātri pielāgoties. Un kas notiek arī ar plēsējiem, vai viņi var, nu, vai kas, ja viņi pazudīs zaķi, ja, tad ko tad ja vilki vai lapsas citu ķēršas. Tā kā daudz šīs lietas ir ļoti cieši saistītas. Protams, mainoties temperatūrai, šiem mitruma režīmiem un citiem apstākļiem, mainās arī tās sugas un kas pie mums šeit ir raksturīgas, un viņas kāpjās vairāk uz ziemeļiem, tie, kas pieraduši dzīvo šādos apstākļos, viņi meklē labākas vietas kaut kur uz ziemeļiem, savukārt pie mums ienāk no dienvidiem citas sugas. Un šakālis ir viens no piemēriem, ja, kas ir vairāk kārt jau Latvijā redzēts, arī ir nomedīts jau 13. Gadā pirmais eksemplārs, kas ir tāda dienvidu suga, ja, kas meklē jaunas teritorijas, un ja viņiem laikapstākļi ir piemēroti un labvēlīgi, ja, tad viņi var tad viņi, nu, nāk un apgūst jaunas teritorijas un skatās. Un daudz sugas, protams, arī dažādi šīs invazīvās sugas, ko mēs paši ievedam, ja, ļoti, ļoti agresīvas bieži vien ir, tāpēc, ka viņām nav dabīgu ienaidnieku šajās teritorijās, kas viņus var apkarot un veidot kaut kādu līdzsvaru. Tāpēc daudz no šīm invazīvajām sugām ļoti ātri izplešās un izkonkurē tās vietējās sugas, kas ir bijušas. Šeit vēl varbūt es no tādiem pēdējiem attēliem, kas rāda to, kādā veidā tad varētu mainīties šajā gadsimtā tās mēs runājam par zaķiem, bet meši ir vēl viena no tādām, no svarīgām ekosistēmām, kas Latvijā mums vairāk kā pusi no teritorijas ir meši. Ja. Un klimata pārmaiņa rezultātā mainās arī tās raksturīgās koku sugas. Ja. Skuju koki parasti aug tādos skarbākos klimata apstākļos. Ja. Šeit viņi ir paredzēts, ka viņi atkāpjas augstāk uz ziemeļiem, uz Skandināvijas valstīm, uz kalnājiem, ja, kur ir augstākas temperatūras. Pie mums vairāk ienāk lapu koki. Un tas parāda arī to sasaisti, kādā veidā tad klimata pārmaiņas ir diezgan lielā veidā saistītas ar mūsu tautsaimniecību, ar to, ko mēs ikdienā darām. Šajā gadījumā tas ir mežs un koki. Un meža saimniecība bija kaut kas tāds, kur mums tiešām jāplāno ilgtermiņā, mums jādomā par to, kas notiks nākotnē. Un meža saimniecība ir ne tikai nu, pakļauta klimata pārmaiņām, kas ir tas klimata pārmaiņu rezultātā var ciest no kaut kādām izmaiņām, bet arī ir tā, kas ir lielā mērā atbildīga par to, kādā veidā, cik aktīvi nu, mūsu meži piesaista oglekli vai cik lielas emisijas mēs radām. Līdzīgi tāpat ir ar lauksainiecību un citām nozarēm. No vienas puses mēs esam atbildīgi par tām radītajām slodzēm, no otras puses mums ir arī atbildība pret nākotni, varbūt, lai mēs paši tā nozara varētu izdzīvot un veiksmīgi darboties, viņiem būtu jāuzņemas kaut kāda plašāka atbildība. Lauksainiecība ļoti cieši ir saistīta ar klimata pārmaiņām, un tā būs arī nozare, kas lielā mērā būs tā cietēja. No vienas puses ir pozitīvās ziņas lauksainiecībā, ja mums pagarinās veģetācijas periods, mums aug ilgāk, mums ir silts laiks ilgāk. No otras puses mums palielinās dažādi kaitēkļu risks, slimību riski, kas mums varbūt iepriekš nav bijuši. Augi nevienmēr ir arī pielāgojušies jaunajiem apstākļiem un ir gatavi nu, šīm klimata pārmaiņām. Tā kā šeit atkal ir nu, gan iespējas, ja, gan arī riski, tāpēc klimata pārmaiņu gadījumā man liekas, mums ir svarīgi skatīties nu, tā, lai mēs samazinātu savu ietekmi, mēs uzņemtos to atbildību. Protams, arī jāskatās, kādā veidā mēs varam adaptēties tām izmaiņām. Gan nu, mēs kā cilvēki, gan arī kādā veidā tad mēs varam palīdzēt citām sugām adaptēties tām mainīgajam klimatam un nu,
pielāgoties kaut kādiem tiem jaunajiem apstākļiem. Man liekas, par tām invazīvajām sugām es esmu pamanījis, ka āmuļi tagad nāk iekšā Latvijā, kas ir tā kā, ja kādreiz tu brauci uz Austrumu Eiropu, tad tie āmuļi parādījās kaut kur pie Polijas, Vācijas robežas. Un tagad, man liekas, manās dzimtajās mājās, man liekas, man viena no kokiem ir āmuļi, tu kaimiņos tā, ka tas ir tāds arī, nu, augs, kas, nu, viņš ir parazīta augs, vai ne, āmuļis, tās bumbas. Kokiem. Jā. Nu, jā, jā. Nu, protams, gan šīs slimības, gan arī dažādi parazīti, kaitēkļi. Mēs saucam viņus par kaitēkļiem, bet citos apstākļos viņi paši sevi neuzskata par kaitēkļiem. Nu, maina tās savu teritorijas un pārvietojas, bet ne visas sugas ir tik elastīgas ieņemt jaunas teritorijas un apgūt jaunas zonas. Bieži vien tieši šie mazie organismi ir tie, kas ir visspējīgākie pielāgoties. Baktērijas, vīrusi un tādi. Organismi ir daudz elastīgāki un spējīgāki pielāgoties mainīgajiem apstākļiem. Un mēs skatāmies vēsturiski, tad tie varbūt ir pirmie organismi, kas ir bijuši. Dažādi sēnes un baktērijas, kas uz pasaules ir bijušas, un viņas spējušas pielāgoties un mainīties. Tā kā klimata pārmaiņās rezultātā, es domāju, tieši ir tādi zīdītāji, un tādi būs tie, kas būs pirmie pakļauti varbūt tādām riskiem. Jā, es nezinu, ir ienākušies arī kādi jautājumi. Es vienkārši gaidīju, ka būs tā kā tāds, nu, paldies man prezent, nu, tāpēc es vienkārši neko neteicu. Ne, ienākuši daudz interesanti jautājumi. Pirms mēs pievēršamies skatītāju jautājumiem, es gribēju parunāt ar tevi par tādu tēmu, kā klimata skeptiķi, tāpēc, ka ir cilvēki, kas netic, ka klimats mainās, un ka mēs to negatīvi ietekmējam, ka mēs negatīvi ietekmējam dabu. Man ir pierakstīti trīs, bet mums laiks iet priekšu, tāpēc es nolasīšu tā vienu tātad skeptiķu tēzi, jeb viņa domgraudu. Jā. Es gribētu, lai tu to nokomentē un varbūt pastāsti mums, nu, man un skatītājiem, ja mēs kādreiz ar tādu saskaramies, kā mēs to varētu tā kā apgāst. Tātad, vārākas sugas, kas pie mums aizsargājumas, citās valstīs aug visur. Piemēram, lakši Vācijā ir visur ņem un ēd, bet mēs sargājam. Kāpēc mums viņi jāsargā? Nu jā, tas varbūt nav tik tiešā veidā saistīts ar klimatu, bet, protams, mums nu, vispār jautājums, kāpēc mums daba jāsargā un jāizsargā. Mēs lielā mērā esam nākuši no dabas, ja mēs esam dabas sastāvdaļa, un tiešā veidā esam atkarīgi. Nu, mēs varam uz dabu skatīties tā tīri praktiski izmantošanas ziņā. Un šeit noteikti mēs no apkārtējās dabas esam ņēmuši visu, kas mums ir. Medicīna, nezinu, kosmētika, viss pārējais ir kaut kas tāds, ko mēs esam ņēmuši no dabas. Un tas ir, nu, tas, ir tas informācijas avots un tās zināšanas, ko mēs arī aktīvi izmantojam. Mēs arī uz dabu varam skatīties kā uz vērtību pašu par sevi, nu, nedomājot par to, ka mēs kaut kādā veidā nu, vai brīdī noteikti ņemsim un viņu izmantosim. Jā. Tas arī var būt veids, kā skatīties uz dabu. Un tad viņi kļūst par, ja viņi ir vērtība pat par sevi, tad mums ir skaidrs, ka, mums viņi ir, ka mēs viņu nedrīkstam iznīcināt. Jā. Tas atkarīgs, nu, protams, kā kurš cilvēks uz to, kas viņam apkārt ir skatās. Vai mēs kā cilvēki nu, nevaram... Nu, pastāvēt un droši vien arī negribam pastāvēt, pilnīgi atrauti no visas pasaules un būt vienīgie, kas te ir palikuši. Mēs droši vien arī tādā veidā neizdzīvot ne tīri fiziski, ne arī kaut kādā veidā garīgi un morāli, jo mēs arī esam pielāgojušies pie tā, ka mums ir apkārt koka un citas lietas. Labi. Paldies par šo atspēkošanu. Tagad mēs zināsim, ja kādreiz mums nu, kā nāksies saskaitīt šo šādu apgalvumu, mēs zināsim, ko atbildēt. Un tagad mēs skatītāji pievērsīsimies jūsu jautājumiem. Man ir iesūtīti daži. Un es tagad apstīšos. Jā, viens no jautājumiem ir, vai tikai emisiju samazināšana pietiks, lai aptuvētu klimata pārmaiņu radītās sekas? Jā, es domāju, ka ja mēs līdz tam 50. Gadam samazinām cilvēku radītās klimata šīs pārmaiņu emisijas, ja, no enerģētikas, no transporta, no lauksainicības, no zemes lietojuma, ja, tad mēs varam apturēt tās klimata pārmaiņas tajā 1,5-2 grādu robežās. Protams, ir šī inerce, par ko es jau minēju,
nokūstot, piemēram, tiem pašiem ledājiem, mūžīgajam sasalumam, tur pa Sibīrijā un citās teritorijās, jā, mums radīsies papildus emisijas, bet principā jā, es uzskatu, ka un arī tas ir tas zinātniskais konsensus, ka mēs varam apturēt tās klimata pārmaiņas. Bet svarīgi ir arī, protams, šī adaptācija, jā, pielāgoties tam mainīgajiem klimata apstākļiem. Saprotot, ka tā padās, viņš vēl joprojām bišķi mainīsies. Ātrāk par 50 gadiem, nu tagad tā kā tie plāni līdz 50 gadam, jā. Ātrāk par to nav iespējams, kā to visu apturēt un izmainīt? Mēs varam daudz ko mainīt, nu piemēram enerģētikā. Mēs varam samazināt savas enerģijas radītās emisijas. Un vai transportā mēs varam pārslēgties uz elektromašīnām un citām lietām. Es domāju, ka ir ļoti daudz iespējas, ir šis jautājums par to, vai mēs tīri ekonomiski esam gatavi tām lietām nodarbinātības ziņā un citos kaut kādos aspektos, ko mēs darīsim cilvēkiem, kā mēs viņus nodarbināsim, vai mēs neradīsim pārāk lielu šoku ekonomikai. Man liekas, tas ir tas, kas uztrauc lēmumu pieņēmējus un politiķus, kāpēc tā darbība nu, varbūt ir tāda lēnāka. Un arī tas, ka joprojām ir ļoti aktīvs un spēcīgs tāds ekonomiskais lobijs, tāpēc, ka daudz no tām nu, piemēram, naftas iegūst rūpniecību, un arī valstis, kas lielā mērā ir pilnīgi atkarīgas no naftas iegūst. Ja. Tuvu austrumu valstis, ja, kur visa ekonomika ir atkarīga no naftas, ko viņi izrok ārā. Nu, viņi nav gatavi uzreiz pateikt, oi, nē, mēs to naftu atstāsim zemē, mēs viņu vairs neiegūsim, mēs tagad ražosim elektrību no saules vai kaut ko tam līdzīgi. Tāpēc, ka visa viņu labklājība ir principā balstīta. Tāpat Norvēģija, kas ir tepat tās no attīstīta valsts, ja, tepat tās mums netālu. Ja. Nu, arī viņi nav gatavi uzreiz pateikt, nē, mēs naftu atstāsim zemē un neiegūsim, ko viņi skatās nu, demokrātiski attīstīta valsts ar augstu labklājību. Ja. Tāpat tās, nu, arī viņiem ir ļoti ilgs šis pārējais periods. Viņš kaut kā notiek tādiem maziem solīšiem, diemžēl. Okay. Mums ir vēl šāds jautājums. Esmu dzirdējis, ka ledum kūstot iespējams tev ir saglabājušies vīrusi. Vai tā ir? Un ja jā, tad cik bīstam tie vērti būt? Ledu var būt saglabājušies vīrusi, var būt saglabājušies baktērijas, kas tur ir uzkrājušās, kas tur ir bijušas. Lielākoties jau tas varbūt kaut kas tāds, ko mēs varam pēc tam zinātniski pētīt un analizēt, un nekāds augstais risks no tā nebūs, ja mēs viņu varam tur varbūt tas vīrusu atliekas atrast, ja tā kā fosīlija atliekas varam atrast vai kaut ko tam līdzīgu, bet es neuzskatu, ka šis varētu būt kaut kas tāds, kas apdraud cilvēces pastāvēšanu līdzīgi kā, nezinu, Covid vai kas tāds, kas principā arī ir tāds bioloģiskās daudzveidības, nu, ietekmes rezultātā radies vīrus. Ja. Man liekas, lielāks risks ir citplanētieši tieši atlido. Viņiem noteikti būs kāds vīrus, ko mēs nebūsim nekad redzējuši. Ja, un tas mūs var ietekmēt. Tāpat kā globalizācijas procesos, ja, kad eiropieši aizbrauc uz Ziemeļameriku, ja, un aplaida indiāņus arī kā vienkāršā iesnām un tādām vienkāršām slimībām, kur mēs bijām pielāgojušies, bet viņi tāds pirmo reizi sastapās ar tādām, ja, un tas daudziem beidzās letāli. Ja. Ok, tad varbūt man ir tā kā divi jautājumi, es viņus apvienošu vienā, jo nu, šis visticamākais tad varētu būt arī pēdējais jautājums. Vai ir jēga mainīt savus ikdienas pārdomus, lai sekmētu emisiju samazināšanos, ja galvenie emisiju radītāji ir lielās vispasaules korporācijas? Un tad tā kā tas, nu, tur divi jautājumi apvienosim vienā. Kā mainīt vai ko darīt, lai nepaātrinātu globālo sasilšanu? Es domāju, ka šo globālo korporāciju produkciju jau patērē mēs, viņas jau nerada emisijas vienkārši, lai radītu emisijas. Ja doma ir par, nezinu, naftas kompānijām, kas bieži vien tiek uzskatīts par tiem vēsturiski skatoties, ja, tur Shell, British Petroleum, kaut kādas lielās naftas kompānijas ir tās, kas ir radījušas lielākās emisijas. Bet to benzīnu, eļļu
citas šo produkcijas radītās uzņēmumu radīto produkciju jau mēs esam izmantojuši un mēs esam tie, kas ir lietojuši visu laiku viņu. Ja. Mēs nevaram novelt visu atbildību tikai uz šiem uzņēmumiem, ja. Jo mēs jau diezgan brīvprātīgi esam ņēmuši un savās mašīnās lējuši to degvielu un viņu dedzinājuši. Ja. Tā kā tajā pašā laikā mēs nevaram arī visu atbildību uzlikt tikai uz individu, uz maisainiecību, jo arī mēs, mums ir tikai tās izvēles, ja mums kaut kur ar mašīnu jābrauc, tad mums ir tikai tā izvēle, kas tur tajos benzīna tankos ir. Ja mēs lielas izvēles variācijas mums nav, vai tā infrastruktūra, kas tur ir izveidota. Ja mums nav sabiedriskais autobuss, ar ko aizbraukt no šejienes līdz tai vietai, kur mums jānokļūst, jo mēs velosipēdu tur nevaram aizbraukt, vai arī mums varbūt ir fizisks kaut kādas īpašības, ka mēs nevaram ar velosipēdu pabraukt. Ja. Daudz ir tie faktori, tāpēc es domāju, ka viens ir mainīt pašam savus uzvedības paradumus, un tur ir trīs galvenās lietas, kam būtu jāpievērš uzmanību. Ir mājas, kādās mēs dzīvojam, cik viņas ir energoefektīvas, kādu kurināmo mēs izmantojam, lai sagatavotu siltumu ēkās, cik daudz elektrības mēs izmantojam, no kurienes mēs ņemam to elektrību. Otrs ir transports, kādā veidā mēs pārvietojamies, cik daudz mēs lidojam, cik daudz mēs izmantojam privāto auto, cik efektīvs viņš ir, kāds mums šis dzinējs ir. Un trešais ir pārtika, ko mēs ikdien ēdam, cik daudz mēs uzturā lietojam dzīvnieku izcelsmes produktus, vai mēs ēdam sezonālu pārtiku, vietējo pārtiku. Ja? Tie ir tie jautājumi, ko katrs no mums var sev uzdot un skatīties un mēģināt samazināt tās savas ietekmes uz vidi un uz klimatu un uz vidi kopumā. Bet arī skatīties un arī iesaistīties varbūt tādā kaut kādā klimata aktīvismā, prasot arī no lēmumu pieņēmējiem, no politiķiem, arī no tām pašām 10 kompānijām, varbūt ne tikai 10, daudz vairāk kompānijām, uzņemties atbildību un mainīt tās savas prakses. Ja. Jo mums ir jāmainās gan ekonomiskajām struktūrām, gan politiskajiem kaut kādiem lēmumiem, nu, gan arī tam mūsu ikdienas dzīvesveidam, lai kaut kas izmainītos. Man iesūtīja vēl vienu jautājumu. Labi, mums vēl nedaudz laiks ir. Jā, ko doda atkrituma šķirošana un kāda ir atkrituma šķirošanas situācija Latvijā? Kāpēc mums obligāti vēl nav jāšķiro atkritumi? Atkritumi katrā pašvaldībā būtu jāšķiro pēc normatīvajiem aktiem un jābūt nodrošinātai atkritumu šķirošanas kaut kādai infrastruktūrai. No atkritumi rāda ietekmes uz klimatu, taču no atkritumi droši vien nav tas galvenais, kas ietekmē klimatu pārmaiņas. Taču atkritumi ir kaut kas tāds, ko mēs redzam un aptaujās arī atkritumu mazināšana, atkritumu šķirošana ir viens no tiem jautājumiem, kur visi cilvēki Latvijā saka, ka viņi kaut ko ir gatavi darīt un grib kaut ko darīt. Atkritumu šķirošana, man liekas, pašlaik tieši Covid krīzes rezultātā ir tādā nonākusi tādā nelabvēlīgā situācijā, jo naftas cenas ir būtiski samazinājušās, līdz ar to daudzas plasmas un arī citas lietas ir lēti saražot, ņemot jēlnaftu un pumpējot naftu un no tām ražojot uzreiz plasmas. Un tā pārstrāde bieži vien ir dārga un varbūt uzņēmumi nemaz nav tagad šogad ļoti aktīvi un ieinteresēti vākt visus tos atkritumus, ko mēs sašķirojam. Bet tāpēc es domāju, ka svarīgāk par atkritumu šķirošanu ir patiesībā mēģināt samazināt to atkritumu daudzumu, ko mēs ikdienā radam. Un pievērsties varbūt vairāk koncentrēties uz to, kādā veidā mēs varam atteikties no lieka iepakojuma, kādā veidā mēs varam izvairīties no kaut kādas atkritumu radīšanas, ko mēs daram ar bioloģiskajiem pārtikas atkritumiem, mēs samazinām, mēs nemetam ārā, apēdam to, kas mums ir uz... Ko mēs esam pagatavojuši, ko mēs esam nopirkuši, nepērkam divus jogurtus pa vienu cenu, tikai tāpēc, kad mēs to varam nopirkt, un pēc tam to vienu izmetam ārā. Ja? Tiešām skatīties līdzi, lai mēs radītu pēc iespējas mazāk atkritumus, nepirkt telefoni divreiz gadā jaunu, ja? lai tev būtu jaunākais un modernākais, vai apģērbu visu laiku nepirkt un mest ārā. Tā kā ļoti daudzas lietas atkritumu jomā, ko mēs varam darīt. Tādā veidā arī mazināt tās savas ietekmes uz klimatu. Tieši samazināt to daudzumu,
cik daudz resursu mēs izmantojam ikdienā un cik daudz pēc tam, cik ātri viņi nonāk atkritumos. Jo pašlaik tas visu laiku tas temps pieaug. Mēs ļoti ātri visu kaut ko izmantojam un to ļoti ar lielu prieku izmetam visu atkritumos. Un tas pazūd, vai nu tiek apglabāts kaut kur, vai tiek sadedzināts, jā, un mums par to vairs nav jāuztraucās. Jā, bet jau tas sauklis, ka nu, tas, ka tu viņu kaut ko izmet, nenozīmē, ka tas atkritums kaut kur, nu... Nu, ka viņš tiešām pazūd tā kā no zemes visu. Protams, viņš jau nav palaik. Labi, bet mums, diemžēl, tas laiks iet beigām, un es jums skatīti atgādināšu, ka visi nodarbības saistītie materiāli atrodam Latvijas dabas fonda mājaslapā www.ldf.lv/dabasskola. Šīs nodarbības ieraksts būs pieejams viens nedēļas laikā Latvijas dabas fonda YouTube kanālā, tāpēc noteikti iesakiet to noskatīties arī citiem. Jā, un tev es saku lielu, lielu paldies par prezentāciju un par jautājumiem. Bija tiešām interesanti, es esmu pierakstījis nu, ļoti daudz, un manas nākamo diskusiju laikam būs jāņem balta lapa, lai es tā kā vērtu, nu, tā man nebūtu pēc scenāju jāraksta. Bet varbūt ir kaut kas tāds, ko tu vēlētos novēlēt mūsu skatītājiem? Es noteikti novēlu sekot līdzi dažādiem klimata pārmaiņu jautājumiem un aktīvi pašam iesaistīties, gan mainot savu dzīvesveidu, gan arī prasot no lēmumu pieņēmējiem, no uzņēmumiem attiecīgi rīkoties, arī no skolas un tās ikdienas vidas, kur jūs esat. Jep, nu, paldies jums! Paldies tev! Un ar jums skatītāji mēs atkal redzēsimies jau 17. Decembrī 2022. Dienā, kad mēs runāsim par klimatu un sociālajām problēmām. 17. Decembrī nodarbības eksperts būs Latvijas universitātes pētnieks un vidēji draudzīgas dzīvesveida dzīvotājs Elgars Felcis. Tavs kolēģis, vai ne? Pazīst Elgaru ļoti Jā. Iesaku skatīties. Es arī iesaku skatīties. Un no manas puses es jums saku lielu paldies par pievienošanos šodien, un es jums novēlu veselību un izturību šajā laikā. Ir tīpaši, kad mēs visi esam distancēti, un galvenais viens otru sazināmies, sarakstāmies, atbalstām viens otru motivējumu. Un tad jau mēs visu šo pārcietiesim un viss būs labi. Uz tikšanās 17. decembrī. Atā. Visu labi.